Jā, nu varbūt par kādas pārmaiņas gaidāmas šogad izglītības jomā, tādas būtiskākās investīcijas. Tātad finansējums izglītībai ir ļoti liela daļa no mūsu budžeta, 13 vairāk miljoni. Pedagogu algas, kā jūs redzat, ir 2,4 miljoni no pašvaldības budžeta. Tas ir pašvaldības budžets. Nu, tālāk, varbūt konkrētāk sādāt abstrakti cipari. Tā, nu, lielākā investīcija šogad ir centra sākuma skolas pārcelšana uz Saules ielu 37. Šobrīd es jums nevaru pateikt, ar kuru datumu varēs pārcelties, tāpēc, kad ir ieilguši projektēšanas darbi, jo tie, kas uzvarēja konkursā par projektēšanu, kavē termiņus. Tad kādi darbi tur ir plānoti? Tad tur ir plānoti, sākot ar centrālās ieejas atjaunošanu un pantus izbūve, remonts mācību klasēs, gardrobēs, kāpņu telpās, virtuves blokā, ēdamzālē, atbalsta personāla telpās, tualets, jāizbūvē papildus un jāremontē esošās. Nu, un arī ir teritorijas labiekārtošana. Kopējās investīcijas pār pa 1 miljonu eiro. Tad šogad mēs plānojam uzsākt lielu projektu, tādu infrastruktūras uzlabošanas projektu izglītības iestādēs. Kopējais finansējums tur ir gandrīz 5 miljoni, no tiem 3,7 mācību kabinetos un sporta zālēs un 1,2 aprīkojumā datori mēbeles. Tad kopā ir paredzēts atremontēt 139 mācību telpas, jā, tas ir ļoti liels apjoms, 8 skolās un sporta zāļa atjaunošana 2 skolās. Tad ir paredzēts nomainīt 530 datorus, multimēdiju komplektus, datu kameras, druku iekārtas, nu un aprīkojumu iegādi ģimnāzijai. Nu, 17. Gadā paredzēts remonts, mēbeļu, datoru iegādi un aprīkojums 26 klases, tas skars 3. Skolā, vidusskolā, 4. vidusskolā un 6. vidusskolā. Tālāk. Tātad kādi vēl darbi plānoti 17. Gadā? 2. vidusskolā jāpabeidz ir ūdens un kanalizācijas tīklu. Pilnīga nomaiņa. 6. vidusskolā jumta un galvenā ies mezgla remonts, nu arī nomaiņa faktiski. Tātad projektēšanas darbi brīvības 15 un sporta zāles remonts bērndārzā pasaka, jo tur tā zālīte pa maz viņiem. Bet tur esošais bērndārs tu nevar tā izdarīt tieši kā gribētos, bet sporta zālīte viņiem būs. Tālāk, nu un tagad beidzas piegāde datoru pedagogiem, bet šogad saņems 350 jaunas datoras skolotāji. Tas būs maija sākumā. Tā arī ir pārmaiņas, kādas gaidāmas izglītībā. Tad mēs turpinām programmu darbam ar apdāvinātiem audzēkņiem, kurās iesaistīti 1300 pirmskolas bērni, tad visi, kas ir bērndārzā, gandrīz 1000 sākumskolas un 194 gudrniekā. Un ko plānotais finansējums šogad 52 tūkstoši. Mēs turpinām programmu mācības kvalitātes uzlabošanai. Tātad mēs finansējam metodiskā dienesta 5 konsultantu darbs. Tad tie ir, nu, tie visi profesionālākie pedagogi, kas jau ir metodiķi un kas palīdz saviem kolēģiem nu, paaugstināt kvalifikāciju, tā varētu teikt. Tad turpināsim
divrio aptaujas, mācību stundu, tātad vērtēšanu, skolēnu mācīšanu, turpināsim pedagogu motivācijas programmu, un tam visam kopā ir 9000 paredzēti. Nu, un mēs turpinām IKT strateģijas attīstības ietvaros digitālo prasmu attīstības to programmu, kas mums ir apstiprināts. Šis ir otrais mācību gads. Tātad mēs finansējam 14 pulciņus, kurā gandrīz 500 skolēni mācās. Kopējais finansējums ļoti liels, 345 000. Nu, jaunais mācību gadā, droši vien tur samazinājums nebūs, bet būs palielinājums. Tas atkarīgs no pieprasījuma. Mēs bijām domājuši, ka mazāks pieprasījums būs, bet bija lielāks, līdz ar to mēs paplašinājām šo programmu. Šobrīd nu, ar to nodarbojas tieši digitālais centrs, galvenais darba izpildīt. Nu, tas mācību vieta. Nu, mācības notiek ne tikai digitālā centrā. Tā? Tālāk. Tā ir programma apdāvinātiem bērniem. Kā redzat, 16. 17. Mācību gads programma aptver sākot no 4-gadīgiem un beidzot ar 12. Klasi. Sākām mēs šo programmu 2010. Gadā. Tās ir pārmaiņas, ja? Jo tagad izmanto to vārdiņu pārmaiņas, mēs viņu nelietojām līdz šim. Nu, var jau runāt, var runāt par attīstību, var runāt par pārmaiņām. Ja patīk labāk attīstība, lietojam attīstību, ja labāk patīk pārmaiņas, lietojam pārmaiņas. Tālāk. Tad augstskolai, tad mēs esam ieguldījuši kopā 15,4 miljoni augstskolā. Tātad šogad tuvākā laikā noslēgsim jaunu sadarbības līgumu. Un sadarbības līgumā mums iestrādāti 13 kritēriji, kādi ir jāizpilda augstskolai, lai saņemtu mūsu finansējumu. Jā, tur ir robežas, tā kā viņiem ir uz ko tiekties. Nu, nevienam nepatīk, ja nav, lai dabūtu naudu, jāizpilda kādi nosacījumi. Iepriekšējā rektora to nesaprata. Nu, tagadējais rektors to saprot, paldies Dievam, tā kā saprot, ka tā vienkārši pa skaistām acīm naudu dabūt nevar. Jāsaspringst, jānopelna. Tālāk. Ko mēs tātad, mēs kopā paredzam tātad 756 000, 483 000 Ventspils augstskolas to doktoru kā pasniedzēju atlīdzībai, tad mērķi stipendijām doktorantiem, Kremsas programmai, tas ir dubult diploma programmai, nu un citiem jautājumiem. Nu un 273 000 paredzēti ir dienesta viesnīcas trešā stāva remontam, 527 kvadrātmetru platība. Tad stāvs tiks pilnīgi renovēts, ar jaunām mēbelēm, jaunu aprīkojumu, visu būs pilnīgi no jauna. Un tad nākošā gada atkal jāņem cits stāvs. Tālāk. Tātad, nu, te ir diagramma, kas parāda, cik ir liels pašvaldības finansējums dažādām Latvijas augstskolām. Nu, Latvijas universitātē ir tas zilais, lielākais zilais, ja? Tad Ventspils augstskola ir zaļais, kā jūs redzat, nav, nekas tam līdzīgs nekur nav. Nu, tad jūs redzat, ja, Ventspilī tie dati ir 15. Gada dati, Ventspilī ir 950 000, Tehniskajā universitātē 16, Latvijas universitātē 72, Rīgas RTA, kas ir RTA? Rēzenes augstskola ir 460 eiro. Vidzemes augstskola ir 126 000, otrs lielākais rādītājs aiz Ventspils augstskolas. Latvijas kultūras apvienība 6700 un Lauksainiecības akadēmijai ir tātad 1000 eiro. Ne akadēmija, bet universitāte. Nu, mēs pavēcam sauc. Universitāte Latvijā var būt tikai viena. Un tā ir tā, ko es beidzu. Pārējās visas nav universitātes. Tas
visi. Samo zvanci. Lai man piedot. Tā, protams, viss ir un mēs tās, es nepatostīju.